Re! Viss ēters ir te! Redījumā 4. Studija bieži esam atbildējuši uz mūsu skatītāju iesūtītajiem neērtajiem jautājumiem, kas saistīti ar velospēdu un skrejriteņu braucēju braukšanas kultūru, ar veloceļiem, ar bēdīgi slavenajiem stabiņiem un citiem neērtajiem jautājumiem. Un patiesi esam novērojuši, ka velo infrastruktūra Rīgas pilsētā pēdējos gados ir strauji attīstījusies. Vai līdz ar šo attīstību ir palielinājies arī nozagto velospēdu skaits? Brauksim noskaidrot! Kā redzat, devos skaidrot šo jautājumu ar skrejriteni, jo man pašam abi riteņi jau pirms kāda laika tika nozagti. Un nē, es tos neatstāju nepieslēgtus naktī uz ielas. Man uzlauza šķietami drošu pagrabu un aiznesa tos nezināmā virzienā. Kļūda, ko pieļāvu, savus divriteņus nebija piereģistrējis ceļu satiksmes drošības direkcijā. Viens jau nav pasargāts no tādas lietas, bet tās lietas, ko darīt, kas to iegadās, ka nozog, kas to sāpu padara mazāku, ir pirmkārt piereģistrēt velospēdu, kas mums ir globāli, pat unikāls lieta. Ne visur pasaulē var piereģistrēt velospēdu, bet mēs varam novērtēt, ka pie mums jau vairākus gadus to var izdarīt. Pirmkārt, tu var pierādīt savu īpašumu tiesības to velospēdu, un otrkārt arī tas arī atvaira zagļiem tā kā mazāk iekārojums ir tavs velospēds, ka viņš ir reģistrēts un viņam ir tā reģistrācijas uzlīmīta, ko tev atsūta. Līdz šim brīdim, pirmajos 7 mēnešos, mūsu sistēmā, tas ir līdz augustam ieskaitot, ir piereģistrēti vairāk kā 61 tūkstotis velosipēdu. Skaidrs, ka, protams, velosipēdu skaits ir daudz lielāks visā Latvijā, tāpēc mēs vēlreiz labprāt vēlētos atgādināt, ka būtu ļoti liederīgi katram, kam ir īpašumā kāds velosipēds, reģistrēt to. Velosipēds var reģistrēt ECSDD vietnē vai mobilajā aplikācijā, taču šogad sadarbībā ar valsts policijas pārstāvjiem aktualizējām šo jautājumu, ka šie divriteņi ir arī jāatzīmē kā zakti, ja gadījumā tā kāds precedents ir noticis, lai kaut cik mazinātu šīs iespējas iegādāties kādam varbūt godprātīgam pircējam, tomēr iegādāties zaktu velosipēdu. Valsts policija informē, ka šogad līdz septembrim valstī kopumā reģistrētas gandrīz 1300 velozādzības, taču CSDD par velozādzības faktu šogad veikta atzīme tikai 106 velosipēdiem. Atzīmes izdarīšana palīdz citiem nenopirkt zaktu un katrs potenciālais velopircējs var ECSDD sistēmā ievadīt izvēlētā velosipēda rāmja numuru un pats par šo faktu pārliecināties. Mēs aicinām katru šādu cilvēku, kas vēlas iegādāties kādu velosipēdu, vispirms mūsu mājaslapā pārbaudīt mūsu reģistrā, vai nav likta atzīme, ka šis attiecīgais velosipēds ir ticis zakts. Velosipēdu zādzību skaits pēdējo gadu laikā pieauga. Un kaut cik mazliet, lai mazinātu šo tendenci, tāpēc šāds piedāvājums sabiedrībai ir ticis piedāvāts. Šis pakalpojums, protams, nemaksā neko. Tas ir jūsu ieguldījums un arī jūsu, tā teikt, ieguvums, lai šo situāciju uzlabotu. Ja gadījumā tiek nozagts velosipēds, jūs izdariet šo atzīmi, ka jūsu velosipēds ir nozagts. Man šķiet, ka tā reģistrēšana nav pārāk populāra, bet tāda laba iespēja, kā piereģistrēt un, ja policija to riteni kaut kur konfiscē, viņi ieraudzīs tos numuru, pārreiz pārbaudīt un atrast īpašnieku. Globāli es pat teiktu, ka paklausoties Berlīnas vai Londonas bēdu stāstus par velospēdu zādzībām mums, es uzskatu, ka nav tik traki tā situācija mums, salīdzinoši mazāk zogi. Ikdienas velo braukšanai visdrīzāk es nepirku tādu ļoti dārgu riteni iespējams. Man personīgi var pirkt dārgāku, bet tad ir iespēja arī apdrošināt. Un tā apdrošināšana uz gadu ir īsumā maza, ap 30 eiro gadā. Attiecīgi tu samaksā tev sirds mierīgi gan par savu riteni, gan arī kādu potenciālu negadījumu. Labāk nē, bet jā, nu kaut kas notiek. Jā. Tev ir tā civiltiesiska apdrošināšana. Ja tu kādā negadījumā nopļosti, tad attiecīgi tās sekas sauc, nu, sēc arī vai kaut kāds salaust roka, medicīnas izdevums nomlīdzīgi. Ja tev to rite nozags, tad apdrošinātājs seks tā velospēdu vērtību un tu varēsi nopirkt jaunu. Bet pirms vēl tās reģistrācijas un vēl pirms apdrošināšanas vajag kārtīgu saslēgu. Un tur arī nevajag pažālot naudiņu, tas ir vismaz 10%, 20% no velospēdu vērtības. Tas attaisno
Vidēji labs saslēgs, es teiktu, sākās no 40 eiro. Līdz 80-90, tas jau tā pietiekami priekš Rīgas. Gadās, kad cilvēki tiešām nopērk tos vadiņu saslēgus, tos mēs pat dažreiz, nu, ja tā īpaši nekaunīgi, smieklīgi, tie mēs pārkniebiem pušu klientam parādam, cik tas ir elementāri parastajam plakantnēbliem, tad pārkniem. Svarīgs ir ne tikai drošs saslēdzējs, bet arī tas, kā velosipēds ar to tiek pieslēgts. Tā doma ir saslēgt pašu rāmi, nevis spieķus, nevis sēdekļu stuti. Gadās, kad redz, ka velosipēds ir šitās vēl saslēgts, ja? Šādi. Nu, tad attiecīgi zvaglīm atliek izņemt sēdekli un aizbrauc. Vai netīšām saslēdzas stūri. Un tā ir jāpieslēdz pamatā pats rāmis. Konkrēti mana pieredze ir, ka es vienkārši esmu ielicis divus saslēdzējus. Viens ir tāds drošais vai pakausai ķēde, un otrs ir vienkārši aizmuguris rata bloķētājs. Jo tajā brīdī, kad velo zaglists drīzāk dosies meklēt kādu velospēdu, viņš ņems to riteni, kuru visvieglāk ir paņemt, un kurš varbūt ir nolikts kaut kādā tādā nomaļākā vietā. Citi iedomājas, ka varbūt likt savu riteni kāpņu telpā ar visdrošākā vieta, bet īstumā tā ir vieta, kur tas zaglis var iekļūt. Neviena acu priekšā tur darboties, neviens viņu netraucē, un viņš var to riteni nozakt. Tādā ziņā pat ielas telpā to riteni pat ir pat drošāk labāt ikdienā. Bet vai Rīgas ielās ir pietiekami daudz drošu pielāgotu vietu, kur novietot savus braucamos? Velonovietnes ļoti trūkst. Ļoti trūkst, īpaši arī pat pie daudzdzīvokļu ēkām pagalmos, jo bieži vien tieši tās kāpņtelpas ir pārpildītas ar velosipēdiem. Bet īstā vieta velosipēdiem būtu tiešām tādā, ja pagalmos, kur mēs visilgāk viņus glabājam, tur būtu jābūt tādām saktām nojumēm, kur tie velosipēdi glabājas ilgtermiņā zem jumta. Pagājušajā gadā valstī kopumā tika reģistrētas gandrīz 2700 velozādzības. Cik būs šogad, prognozēt nav nedz vēlams, nedz iespējams, taču katrs mēs varam vismaz reģistrēt savu velosipēdu CSDD sistēmā, atzīmēt, ja tas tiek nozagts, un noteikti uzrakstīt iesniegumu valsts policijai, kā arī pērkot velosipēdu pārbaudīt, vai tas nav atzīmēts kā zagts. Kopā mēs varam samazināt velozagšanas tendences Latvijā. Aleksandrs Tugaševs, Aivars Cāns, 4. studija.